Vienā no stacijām Jūrmalā redzams, kā cilvēki kāpj ārā no jaunā vilciena, lai ceļu turpinātu citā. Aptaujātie pasažieri atzīst, šāda vilcienu kavēšanās un pat reizu atcelšana piespiedu kārtā spiež mainīt visas dienas plānus. Nevar paļauties uz kustību sarakstu un nereti jāmeklē alternatīvu transporta līdzekļu, kā nokļūt galamērķī. Par izmaiņām var uzzināt Vivi vilciena sociālā tīkla X kontā, mājaslapā vai aplikācijā. Taču to ne visi zina un izmanto. Nu, ko gaidu, kaut ko autobūs vai kādu citu transportu, tāpēc, ka pēc saraksts šeit ir un internetē skatos no paša rīta. Nu, kā? Tā katru dienu es nebraucu. Nekā nezinu. Bet stāvu un gaidu. Ja redzu kādu paziņojumu par vilcienu kavēšanos, es izvēlos braukt ar kādu vilcienu pirms tā. Tas ir ātrāk, bet vismaz atnāk laikā. Arī šodien, kad Jūrmalā termometra staviņš rādīja mīnus 13 grādus, paziņojumi par reisa kavēšanos ne tikai šajā līnijā nāca bieži. Acu liecinieka fotogrāfija liecina, ka kādam elektrovilcienam, kuram bijušas tehniskas problēmas, pakaļ devusies lokomotīva, kura to vilkusi Rīgas virzienā. Savukārt kāda vilciena pasažieriem bijusi iespēja pārsēsties uz tā saucamo veco vilcienu, lai turpinātu ceļu. Šodien es uzzināju vienkārši braucot vilcienā. Kad tieši jūsu vilciens kavēja? Jā, kaut kāds 20 minūtes viņš pastāvēja un tad turpināja braukt. Jā. Siltums bija? Jā, viss bija labi iekšā. Jā. Internets siltums. Mēs apstājāmies un uzreiz pateica, ka tāda situācija, ka ir jāgaida. Pašlaik no 17 piegādātajiem jaunajiem elektrovilcieniem pasažierus pārvadā 8. Tehniskas problēmas konstatētas 5 elektrovilcieniem. Kā Škoda ar mums runāja, ir 6000 savienojumi, kas ir uz vilciena, elektriskie savienojumi. Tajā brīdī, tad, kad vilciens ir nosertificēts, protams, ka viņš nebrauc līnijā visu laiku, viņš testa režīmā. Tagad, kad ir iekāpuši pilns ar pasažieriem, mums ir 436 sēdvietas un kopā ar stāvvietām līdz 900 iedzīvotājiem, tad tas svars, kas pienāk klāt, ir vairākas tonnas. Protams, ka vibrācijas svars, kāda no tām konekcijām var atlikt vaļā. Šodien ārkārtas sanāksmē visas iesaistītās puses nonāca pie 3 risinājumiem. Vienota tiešsaistes datubāze, sinhrona komunikācija ar pasažieriem, kuri ir jāievieš līdz rītdienai, un alternatīva transporta risinājumi, par kuriem priekšlikumi jāiesniedz līdz 8. janvārim. Uzņēmumā Vivi uzsver, ka tas ir izdarāms. Taču ko darīt pasažieriem? Var ņemt alternatīvas transporta līdzekļus, arī taksometru, kurā, ja tiek ņemts taksometrus, tad, protams, piestādot mums čekus. Šajā gadījumā ir ļoti, ļoti vienkārši, ja kādas vilciena dēļ ir kavējumi un kaut kādi bojājumi, tad šies visas izdevumus mēs piestādīsim arī Škodai. Vai nolemtie risinājumi pasažieru ātrākai apziņošanai strādās, to manīs drīzumā. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.